Milzīgs skaits imigrantu, vāja ekonomika, trausls banku sektors un liels bezdarbnieku skaits. Uz šāda ļoti sarežģīta fona šodien notiek parlamenta vēlēšanas Itālijā. Balsošana pirmo reizi notiek saskaņā ar jauno vēlēšanu kārtību, proporcionālā vēlēšanu sistēmu kombinēt ar mažoritārās sistēmas elementiem un tas apgrūtina vēlēšanu rezultātu prognozēšanu. Bet rezultāts gaida visa Eiropa. No Romas turpina Ilze Nagla. Slavenajā Romas Trevijas trūklakā. Katru dienu tiek samesti apmēram 3000 eiro. Pēc tam šī nauda tiek savākta atdota kādam veikalam, kas palīdz Romas masturīgajiem. Taču itāļu vēlētājs šodien no politiķiem vēlas sagaidīt radikālākus risinājumus, kā uzlabot Itālijas ekonomiku un palīdzēt maznodrošinātiem. Itālijā ir vislēnākā ekonomikas izaugsme no visām eirozonas valstīm. 18 miljoni iedzīvotāji atrodas uz nabadzības robežas un bezdarbs ir augsts – 11%, bet jauniešu vidū pat 20%. Es esmu vairāk uztraucies par cilvēkiem no vidusslāņa un zemākā slāņa. Viņu labklājība ievērojami samazinājusies pēdējos 7 gados. Vispirms jauniem cilvēkiem vajadzīga nodarbinātība, tad svarīga ekonomika un tad imigrācija. Un arī Eiropas politika ir svarīga. Es gribētu, lai šajā valstī būtu pārmaiņas pilnīgi visā. Šajās parlamenta vēlēšanās 2/3 deputātu tiek ievēlēti pēc proporcionālās vēlēšanas sistēmas, līdzīgi kā Latvijā, bet 1/3 pēc mažoritārās vēlēšanas sistēmas, līdzīgi kā Lielbritānijā. Un jāievēl ir 630 apakšpalātas deputātu un 315 senatori. Taču daudz vēl nav izlēmuši, par ko balsot pat ienākot vēlēšanu iecirknī. Jā, diezgan daudzi starp citu. Tas nav viegli. Būs grūti prognozēt, kurš uzvarēs un kurš ne. Ir grūti, jo es redzu, ka cilvēki ir diezgan apjukuši par šo. Un šādas impulsīvas pēdējā brīža izvēles izdarīšana nozīmē, ka vēlēšana rezultāti var būt pārsteigums. Jā, Itālija ir netīra. Itālijas politika ir netīra. Pat pēc itāļu standartiem. Mums ir demokrātiskā partija ar tās sabiedrotajiem pa kreisi, 5 zvaigžņu kustība centrā un Berlusconi kunga koalīcija centriski labēji. Principā ir diezgan ticami, ka neviena no šīm trim lielajām grupām neiegūs absolūto vairākumu, un viņiem nāksies vienam ar otru runāt un mēģināt izveidot koalīcijas valdību. Vēlēšanu iecirkņi tiks slēgti 11. Vakarā pēc vietējā laika. Pagaidām prognozes liek domāt, ka uzvarēs populisti un labējās partijas. Un tas liek ar aizturētu elpu gaidīt Itālijas vēlēšanu rezultāts arī citviet Eiropā. Ilze Nagla, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Romas, Itālijā.